Labdien, mani sauc Kristaps Jokmanis, un mēs šodien gatavosim tomkā zupu ar jūras veltēm. Zupai būs nepieciešams, pirmkārt jūras veltes, principā pēc jūsu izvēles. Es ņemu 2 zivis, lasiju un dorādi, tīģera, garnels un mīdijas. Tad ir vajadzīgs kokospiens, vistas buljons, selerī sakne, šampiņoni, šautes sīpols, burkāns, puravs, pats tomkā zupas pulveris, vai garšviela, sezama sēklas, sezama eļļa, rīsu nūdeles, un no zaļumiem ir pētersīļa un kinza. Pirmais sagriezīšu visus dārzeņus salmiņos. Kad dārzeņus esmu sagriezis, apcepšu viņus eļļā, pēc tam likšu klāt vistas buljonu un kokospienu. Kamēr dārzeņi cepās, sagriezīšu zivi, garneles. Dārzeņi apcepti, tagad likšu klāt vistas buljonu un kokospienu. Kokospiens ar vistas buljonu ir uzvārījies, tagad baru klāt pašas zupas garšvielu. Minūte ir pagājusi, tagad lieku klāt rīsu stikla nūdeles. Tagad lieku klāt visas zivis. Tagad sakapāsim pētersīļus, kinzu, un pie pasniegšanas es arī izmantošu kukurūzu. Kukurūzu griezīsim tā, lai viņa maksimāli saglabā savas plāksnītes. Tā te. Tagad pusi kukurūzas pielikšu klāt tagad, bet otru pusi jau likšu klāt, kad porcija būs ielieta šķīvī, lai būtu skaistāk. Sezama sēklas. Tad kinza ar pētersīļiem un pabeidzam ar kukurūzu kosu. Tomkā zupa ar jūras veltēm ir gatava.